Rīgas novada domas lielajā zālē šai reizē sapulcējušies novada bāriņtiesas darbinieki. Tā kā viņi tikko stājušies darbā jaunizveidotā iestādē, tad priekšā atbildīgs uzdevums. Katram jānolasa un jāparaksta zvērests. Es viesta Šerska, zvērbotos cits Latvijas valstī, godprātīgi un pēc labākās apziņas un pārliecības pildīt valsts likumus, izturēties ar cieņu pret tiesībām un valsts varu, ievērot uzraudzības iestāžu un to amatpersonu norādījumus un rīkojumus, godīgi pildīt, kuldīgs novada bāriņties priekšētāja vietnieka pienākumus, sargāt personu tiesiskās intereses, man uzticētās lietas un vērtības un neizpaust amatnoslēpumus, apzinoties, ka man par savu darbību jāatbild likuma priekšā. Pēc teritoriāli administratīvās reformas pirms 5 gadiem Kuldīgas novadā izveidoja 2 bāriņtiesas. Viena darbojās pilsētas teritorijā, otrā apvienoja visas pagastu bāriņtiesas. Ejot laikam, protams, kā darba organizācija un metodes un pieeja, lai arī kā nu, mēs to censtos noteikt un lai arī cik to nosaka likumdošana, viņi tāpat nedaudz atšķirās. Un mūsuprāt, daudz efektīgāk ir strādāt kopā vienā bāriņtiesā, jo ja jau reiz mums ir viens Kuldīgas novads, tad arī ir loģiski, kad ir viena Kuldīgas novada bāriņtiesa. Tas šķērsis varbūt līdz šim ir bijis, kāpēc ātrāk netika izveidots, kā pagastos ir iespēja veikt notariālās funkcijas bāriņtiesām. Bet arī šis jautājums ir atrisināts, jo Kuldīgas novada bāriņtiesa tāpat veiks notariālās funkcijas pagasta teritorijās, savukārt pilsētas teritorijā, nu, tas nav atļauts ar likumu veikt tāpat kā līdz šim. Likums arī nosaka, ka bāriņtiesām jābūt kā patstāvīgām iestādēm. Arī tas mudinājas novadā izveidot vienu iestādi. Kopā šobrīd te ir 12 darbinieku. Jaunizveidoto bāriņtiesu vadīs Inta Sūna, kura līdz šim pāraudzīja pagastu bāriņtiesu. Šobrīd savienojot kopā, nu tad ir operatīvā. Ja, kad arī pilsētā var strādāt, ja kurš bāriņties darbinieks šobrīd, tāpat tās arī lauka teritorijā. Nu, tas ir tas, kad ātrāk nonāk pakalpojums pie cilvēka, nu, principā ātrāk mēs varam palīdzēt tiem, kam tas ir nepieciešams, teiksim tā. Pārsvarā te darbu turpina iepriekšējās iestādes speciālistes, tomēr kolēģu pulku papildina arī jauna darbinieci. Tā kā es atbilstu visām tām prasībām, man ir gan izglītība un nu, tieši tev, ko prasa likums, nu, tad es domāju, ka es gan varu, gan gribu, tad mēģināšu. Pirmkārt jau darbs ar likumiem, tur ir ļoti daudz. Tieši tiem bērniem, kā labāk, nu, atbildīgs tas darbs. Bāriņtiesas vadītāja Inta Sūna atzīst, ka darba ir daudz. Tās, kur mēs pieņemam lēmumu, vidēji mēnesī ir kāds 5-6 lietas, bet tiek veikts jau arī preventīvais darbs sadarbībā ar sociālo dienestu. Nu, tas ir katru dienu ir kāds gadījums, kurā tiešām bāriņtiesas palīdzība ir vajadzīga. Jaunizveidotās bāriņtiesas telpas nemainīsies. Tās kā līdz šim atradīsies Kuldīgā baznīcas ielā 9. Ieva Benefelda, Lants Peršavits, Skrundas televīzija.